Re, viss ēters ir te! Uz policijas izmeklētāju galdiem krājas arvien vairāk lietu, kas saistīts ar aizdomīgu naudu ABLV bankā. Izmeklēto gadījumu ir tik daudz, ka tos jau sūta policistiem reģionos. Šajās lietās arestēti simtiem miljonu eiro, un kamēr netiks pārbaudīts, vai naudai nav noziedzīgas izcelsmes, to nedrīkst atdot slēgtās bankas klientiem. Jaunais ģenerālprokurors gan paudis bāžas par policijas spēju tik daudz lietu sekmīgi izmeklēt. Par visu plašāk Matīs Ernecāns. No tumšās biroju ēkas fasādes šopavasar klusām pazuda ABLV bankas logo. Burtiem atrasta vieta noliktavā. Kādreiz vienas no lielākajām Latvijas bankām likvidācijas procesa lēnām turpinās, taču tas nenorit tik mierīgi, kā ārēji varētu šķist. Bankā kā aizdomīgi arestēta nauda iepriekš nepieredzēta apjomā, un izmeklētājiem tagad ir divas iespējas. Vai nu tiesā pierādīt, ka nauda ir noziedzīgi iegūta un tāpēc konfiscējama par labu valsts makam, vai arī nauda jādod atpakaļ kontu īpašniekiem. ABLV gadījumā situācija sarežģīja mērogs. Par naudas izcelsmi sākti vairāk nekā 130 kriminālu procesu, arestēti vairāk nekā 400 miljonu eiro. Nauda atzīta par noziedzīgi iegūtu pagaidām vienā lietā 200 tūkstoši eiro apmērā. Jaunais ģenerālprokurors pēdējās nedēļās signalizējis, ka policija ir pārslogota ar ABLV lietām. Manuprāt, šobrīd ir milzīga kļūda, ka tiek sajaukti divi jēdzieni, vai noziedzīgi iegūtie līdzekļi, vai nenoskaidrotas izcelsmes līdzekļi. Un mana izpratnē, un tā izriet arī no likuma, mums nav pamata uzreiz katra gadījumā, ja mums ir šaubas par līdzekļu izcelsmi, uzsākt kriminālu procesu. Jo mēs nevaram turpināt uzsākt procesus, jo ja mēs viņus uzsāksim un nespēsim pierādīt, pēc diviem gadiem visa nauda būs jāatdot kontu īpašniekiem. Un to šobrīd, es saprotu, ekonomikas policija dara masveidā, jūs esat neapmierina. Viņam tur nav variantu. Ja finanšu izlūkošanas dienas iesaldē līdzekļus un nosūta policiju kā iespējami noziegūto mantu, tad policija ir jāierosina lieta un jāizmeklē, vai tas tā ir, vai tas tā nav. Ģenerālprokurors uzticējis prokuroram Jurim Jurisam vadīt prokuroru grupu, kura pārrauga ABLV lietu izmeklēšanu. Vairāk kā 130 procesu. Skaidrs, ka tas apjoms ir milzīgs. Un par to liecina arī tas, ka šo lietu izmeklēšana vairs nav tikai un vienīgi Rīgas teritorijas kompetencē. Ja? Tātad šīs lietas jau tiek izmeklētas arī reģionos. Kāpēc ABLV lietu ir tik daudz? Āķis slēpjas pirmkārt bankas izmērā, otrkārt tā sauktajā metodoloģijā, kas liek likvidācijas gaitā visai stingri vērtēt klientus, pirms atdot viņiem kontos esošo naudu. ABLV likvidātori interviju de facto nesniedza, bet acīm redzot viņi ir spiesti par daudziem darījumiem ziņot finanšu izlūkošanas dienestam. Dienests savukārt uzskata par vajadzīgu šo naudu iesaldēt, un pēc tam jau policija izmeklē naudas izcelsmi. Bet lai tikmēr tā nepazustu, naudu arestē. Turpinot šādā ritmā, prokurors Juris rēķina, ka ar ABLV banku saistīto izmeklēšanas skaits sasniegs vismaz 200. Finanšu izlūkošanas dienesta priekšniece šonedēļ laiku intervijai par iesaldēšanas principiem neatrada, bet septembra vidū pēc tikšanās ar ģenerālu prokuroru medijiem uzsvēra, ka labprāt nodarbotos ar ko citu. Mēs neredam šīs lietas. Šīs lietas rodās no tā, ka ir pāris likvidējums bankas Latvijā, kurām ir jāapstrādā savu klientu jeb noguldītāju prasījumu. Un tad nu, mēs arī redzam, ka finanšu izlūkošanas dienas ļoti labprāt strādāt ar tām lietām, kas mūsu valstī, mūsu iedzīvotājiem lielāku pienesumu dotu, nekā tagad mēs esam spiesti strādāt ar ārvalstu plūsmām, ar naudas līdzekļiem, kas iespējams ir nozakti kaut kur austrumos no Latvijas robežas. Un, diemžēl, vienkārši izmantojot to, ka Latvijas finanšu sektors ilgu laiku ir bijis diezgan neuzraudzīts, ir nogulsnējušās Latvijā. Tā nav mūsu iniciatīva. Mēs izvēlētos strādāt par kaut ko citu, ja vien varētu. Te gan jāatzīmē, ka valsts budžetām ABLV lietu novešana līdz naudas konfiscēšanai būtu ļoti izdevīga. Taču ir jautājums, vai noziedzīgi izcelsmi visos gadījumos varēs pierādīt.
Ģenerālprokurors Stukāns intervijā atklāja, ka aptuveni pusē ABLV lietu pierādījumi nebūs pietiekami, lai kādu apsūdzētu naudas atmazgāšanā. Turklāt vairums iesaistītu ārzemnieku nemaz nav notverami. To apstiprina arī prokurors Juris. Tomēr, pēc viņa teiktā, tas neizslēdz iespēju tiesā cīnīties par naudas konfiscēšanu, ko var darīt arī bez apsūdzībām. Nerodas tādas šaubas par to, ka tie līdzekļi visticamāk ir noziedzīgi iegūti, jo tās darījuma schēmās, kurās tiek izmantoti vairāk kārt offshore bez jebkādiem, kā es saku, ekonomiskajiem pamatojumiem, ar dokumentu nepietiekamību, kas pamato šos darījumus ar personas pašas atteikšanos sniegt jebkādu skaidrojumu vai sniedzot skaidrojumu, kurš ir pilnīgi neloģisks pretējs tam, ko var secināt no finanšu plūsmas vai no pavadošajiem dokumentiem. Tātad šis te kopējais pierādījuma loks arī kā viens noļauj izdarīt secinājums par to, ka līdzekļi visticamāk ir noziedzīgi. Izmeklētājiem pērn rokas atraisīja izmaiņas likumā, kas ļauj naudu atzīt par noziedzīgu iegūtu, ja pierādījumi dod pamatu pieņemt, ka visticamāk tas tā ir. Lietā iesaistītie nespēja ticam izskaidrot mantas likumīgo izcelsmi. Valsts policija atteica de facto interviju par iespējām sekmīgi izmeklēt ar ABLV banku saistītās lietas. Policijas priekšnieka amata pretendents īsā sarunā apliecināja, ka cīņa ar naudas atmazgāšanu viennozīmīgi būs viena no viņu prioritātēm. Es šeit saskatu potenciāli, ir jāveic apmācības šo noziegumu izmeklēšanā, un es domāju, ar laiku mēs sasniegsim tos kvalitātes rādītājus, kādi ir nepieciešami. Lai gan likums ļauj naudu arestēt līdz 2 gadiem, prokuratūra noskaņojusies pēc iespējas ātrāk lietas, kurās pietiek pierādījumu naudas konfiscēšanai, sūtīt uz tiesu. Valsts policija mums rakstiski atbildēja, ka, lai gan ar ABLV banku saistīto lietu izmeklēšana ir sarežģīta un laikietilpīga, šobrīd neesot bažu par to, ka izmeklētāji netiktu galā. Policijā uzsver, ka pašlaik izmeklētāji spēj savākt pierādījumus tam, kā arestētajai mantai visticamāk ir noziedzīga izcelsme. Jāatzīmē, ka atsevišķos ar ABLV banku saistītajos krimināla procesos runa ir ne tikai par naudu, bet arī par bankas augstākā un vidējā līmeņā menedžmenta atbildību.